visiem! Ienāc un saņem labāko kazino piedāvājumu. Jaunais Fēniks. Divreiz vairāk, divreiz labāk. Nu čau visiem! Hello. Tu jau sāc dungot līdzi? Nu, jā? Es dungoju visu laiku citas dziesmas. Ziemassvētku? Jā. Jā. Ziemassvētku laiks ir klāts un Face of epizode šodien starp kontinentālā. Interkontinentālā. Interkontinentālā. Toms Prāmnieks, Kaspars Zviņskis, tehniķis Rihards, mūsu draugi, plaša spektra speciālisti Fēniks, joprojām mājās, bet uz Ziemeļameriku ir devies Edgars Masāļskis. Cik es redzu, ar pilotiem nodarbojās arī tur? Jā, mums ienāca dažādas fotogrāfijas, kurām mēs noteikti padalīsimies kādā brīdī, bet viņš ir ļoti aizrāvies ar pilotēm. Pilotēs ir pasaules čempionāts? Noteikti. Es domāju, kaut kam tādam jābūt. Bet ok, viņš ir aizbraucis tur. Starp citu, mēs ar viņu vēl aprunāsimies. Mums būs īpašais saslēgums ar viņu nedaudz vēlāk. Pasaules čempionāts pilotēs. Tā ir Pasaules pilošu konfederācijas mājaslapa. Skan pareizi? Jā. Es sazināsimies. Tas, ko es zinu, un vēl noprasīsim viņam, jūs dzirdēsiet vēlāk. Bet vismaz lidojums šoreiz esot bijis diezgan mierīgs. Nu, tādā ziņā, ka bija diezgan ātri, nesot tikuši, ka bija laikam uz Amsterdamu. 14 stundas, jā. Jā, un tad taisnā ceļā uz Minnesotu, ka nebija kaut kādas tur mistiskās pārsēšanās. Ne uz Minnesotu, bet kur viņi tur. Labi, par U20 noteikti to redzi izrunāsies pēc tam. Es neprasīšu par tām pārbaudas spēlēm, lai viņš izstāsta. Vienkārši redzēja, ka rekur Kanādas un Zviedrijas jaunieši aizvadīja. Pirmā jau ir aizvadīta. Bet es domāju, ka kamēr mēs esam divi, tā sākam ar Rudolfu Balceru. Rudis is back! Zini, kas īstenībā baigi labi bija vakar pirmā spēle uzreiz. Mēs arī pārmainījām visu programmu. Cīrihi ir atpakaļ. Visur, kur var ielikāt Cīrihi iekšā. Sestdien būs Cīrihi, pirmdien būs Cīrihi, bet zini, kas bija forši? Tas, ka viņš var redzēt, ka cilvēks noilgojas pēc hokeja, tas ir numur viens. Tu redz, ka cilvēks viņš ir visās situācijās klāt un ņemās, viss notiek. Un ka viņš izskatās ar svaigu galvu vienāds iekšā. Viņš reizes 3 pārķēra piespēles, ka viņš nolasīja situāciju laukumā, vienkārši hop, un kur kas būs. Un tas ir tāds, ka tu redzi, ka viņš ir svaigu gaisu dabūjis un ienāca iekšā komandā no jauna. Jo principā tā Cīrihi visu laiku kaut kur stragloja, Cīrihi visu laiku kaut kur tur buksēja iepriekš, un tagad atkal, es domāju, Balcer ierašanos un vispār līderu esamību uz vietas jau tur situācija būs krietni uzlabojusies. Viņam bija 2 ļoti labas vārdu gūšanas iespējas. Vienu, ko viņš pats izveidoja, viņš pārķēra piespēju, viņš izdomāja. Īsumā, kas man ļoti patīk, es ļoti cerēju, ka viņam izdosies trāpīt, čutiņi nesanāca. Viņš pārķēra piespēju savā zonā, līdoja pāri laukumu, gandrīz 1-0 izgāja. Bišķiņ tur aizsērs no sāna, līdz ar to viņam nebija variācijas iespējas. Un ko viņš izdara? To, kas man patīk vislabāk. Viņš paņem atvēzējās līdz ausī, bang, pa vārtiem ieplēs. Nu, tur diezgan tuvu īstenībā bija, diezgan labs metiens bija. Tu gatavojoties spēlēji, tu tagad no galas atceries konkrēti, kurā datumā viņš aizvadīja maču pirms savainojuma? Oktobra vidus bija, bet 11. bija Šveices nacionāla un savainojās viņš 14. man liekas pret Ilves Champions Līgā. Viņš nospēlēja to spēli vēl līdz galam ar visu plīsumu. Tā tad cilvēkam saplīs roka. Jā. Oktobrī viņš ir atveseļojies, viņš ir atpakaļ laukumā. Teodors Bļugers pēdējo reizi spēlēja 19. oktobrī. Turklāt viņš pirms tam bija savainojies. Viņš nospēlēja 2 un aizgāja atkal atpūtā. Un mēs tā īsti līdz galam nezinām, kas ar tevi. Nē, nezinām. Es esmu prašņājies visās pusēs, kur tur var mēģināt tikt tuvumā. Nav info. Vispār neviens nedalās uz viņu zāri. Kas tur īsti ir apakšā, kas tur īsti ir noticis, īsti līdz galam nav skaidrs, jo tas izstāst, līdz ar. Bet līdz Teodoram mēs vēl tiksim klāt. Bet pabeidzot par Rūdi. Piespēle superīga. Un viņš ir, es pat teiktu, ka ļoti labi, ka viņš ir ar Grantu maiņā un ar Frodenu. Tie džeki kopā izskatās ļoti labi. Cerams, ka tur Bajers atkal neizdomās kaut ko miksēt, mainīt un uz visām pusēm līt. Jo vēl viens variants, kas varētu būt, ka viņš ar Malginu ir kopā un Andri Geto. Tie 2 džeki ļoti labi griež hokeju, bet es saprotu, ka tur laikam līdz galam viss skaisti nesot. Nu tā, ka tu gribi, lai viņš paliek šitajā virknējumā, jā? Es patiesībā gribētu, ka jā. Pagaid, ar ko es neredzēju vakardienas spēli, man bija basketbols paralēli. Ar ko Andri Geto un Malgins tagad griež kopā? Ar Pontus Oberg. Okay. Citu zviedriņu. Viss kārtībā. Šitā var palikt, šitā var spēlēt, viss ir forši, ja vēl viņš vairākumā pirmajā tiktu ielikt. Tas būtu vēl priecīgāks. Tas ir galvenais. Pārējais tur Rūdi viss izdarīs. Galvenais pirmais vairākums viņam būtu. Tas būtu viss skaistāk. Bet labi, tur ir kā jāsadalās tur Andri Geto un kas tur, kurš tur metīs. Kā varbūt, ka beigās pat nav sliktāk. Jebkurā gadījumā forši viņš ir atpakaļ, visi laipni aicināti.
Cīriha atkal būs daudz programmā. Nu, labi, tagad īstenībā kā daudz? Nu, tagad būs 2 spēles līdz Ziemassvētku pārtraukumam, tad ir Ziemassvētku pārtraukums, un pēc tam ir janvārī atkal viss sākās no jauna. Tā, nu, tāds saraustītājs. Janvāra kalendārs nav vēl salikts, ne? Nu, ir jau, bet viņš mainīsies. Cīriha liksim vēl iekšā. Nu, visticamāk. Par kalendāriem, par zinu, ko es uzsajūsmu. Beidzot ir pienācis tas laiks, kad Nacionālajā basketbola asociācijā mums gan TV6, gan arī GO3 sporta kanālos ir Atlantas spēles. Jā. Un, protams, ka Zingis ir ārā tieši tajā laikā, kad mums ir visvairāk Atlantas spēles. Čempis? NBA. NBA kaus. Jā. Es reāli palaidu garām to. Zini, kur ir problēma? Absolūti palaidu garām. Vispār. Principā arī palaidu garām. Mīgs pirmais tituls, what the tas turnī. Jā, pareizi. Zini, kur ir problēma? Tāpēc, ka NBA kaus nebija flash skorā. Tas uzreiz man tas radīja lielu nesaprašanu. Es no rīta piecēlos pēc pusfināliem. Es zinu, pusfināli bijuši iepriekšējā naktī. Skatos flash score. Kur ir rezultāts? Kas notiek? Kāpēc nav? Es nezinu, kāpēc flash scorā nebija. Viņš pārlikās varbūt uz citu kaut kāds cits sadaļu. Viņš nav zem NBA, jā, viņš droši vien ir zem citu, bet es man likās izskrolēju. Tik tehniski viņš jau skaitās ir zem NBA. Pusfināls un fināls neiet regulārajā sezonā iekšā. Pārējās spēles gāja iekšā. Man joprojām nepatīk tas variants. Es tā kā pirmajā gadā likās, ka kaut kas jauns, kaut kas interesants, tagad mēs kaut kā baigi, kaut kā nepavēlk vairāk. Man patīk tās spēles, kas ir regulārajā sezonā. Man patīk tie īpašie korti, ka ir savādāks. Nu, zin kā kaut kas. Nē, nu labi, kaut kāds atšķirība, jā. Un tur man galīgi nav iebildumu. Bet es neesmu pārliecināts par to Vegas formātu Final Four. Par pusfinālu un finālu Vegasā. Nē, nu, var būt, ka pašā Ziemeļamerikā gan es nezinu. Nu, labi, zin kā, New York uzvarēja, liela tirgus komanda uzvarēja, viņiem jau visu ok. Es vienkārši, es saprotu, futbolā arī tev ir sezona un tev ir kausa spēles. Jo kausa spēlēs piedalās, visi piedalās kausa spēlēs. Yes. Jebkuram ir iespēja uzvarēt. Pilnīgi jebkuram. Džeki, par ko jūs šeit cīnāties? Tā kā jums ir viens turnīrs un tās pašas komandas cīnās par to pašu turnīru. Bet no otras puses tiem ņujorkiešiem, viņi bija sajūsmā, īpaši rezervisti. Tā priecājās. Viņi priecājās par naudu. Nē, Vecā labā sistēma. Pasties, cik viņi visi ir laimīgi. Pusļīmaks katram. Džošs Hārts ir bišķiņ kosmonauts. Nu, viņi zina, kā savu čomu no skolas laikiem vēl. Tur kaut kādu savu priko, ko mēs nezinām. Neiesim nosodīt cilvēkus, jā? Viņš ierakstīja, notiņš 4K, nākamais, it was AI. Un komentāros tās nebija Alans. Kā domā, kad mēs kaut ko nofēlosim, ka mēs teiksim, ka tie nebijām mēs, bet ka tas bija mākslīgais intelekts? Es domāju, pāraktos apakaļ epizodēs diezgan daudz varētu sākt to darīt. Žinās, te Jēlens Browns no Bostonas Celtics, viņam bija, viņš sev krāso matus. Jā. Un viņam ir vismaz 2 reizes šajā sezonā bijuši epizodes, kad viņš to matu krāsu izsmēra pretiniekam pa krēklu baltu. Un zem vienu tādu video viņš pats bija nokomentējis, damn, that AI is too real. Ok, labi, par NHL. Par Tediju Bļugeriem. Nu, varam par Tediju Bļugeru. Es tikai tagad vienkārši pateicoties tam, ka ir mājas darījumi bijuši kopš pagājušās epizodes. Mums veseli 2 pa vidu bijuši. Jā. Zīgas bija pirmā doma, ka viens bija tas, ka kaut kāds baumas bija par to, ka Hughes varētu aizmēt. Es baigi negribēju tam ticēt, bet, kā beigās saliekās tas viss diezgan loģiski, jo tagad vēl šītais un nākamais līgums viņam ir, nākamā sezona. Mhm. Un ka viņam, zinot to, ka Vankūverā īsti nekas nesaist, viņam nepārāk tur patīk. Un jau pagājušo gadu tas varēja uzpeldēt, un vēl pirms tam tas uzpeldēja. Un tad es domāju, ka Vankūverā ļoti labi saprata, ka viņi viņu nevarēs noturēt, jo viņam tur negribās. Un otrs, ja tā komanda iet uz pārbūvi, viņi jau pagājušo gadu zaudēja identitāti, tad tur tā kā, kāda jēga viņam paliek. Viņi skaidrs, ka viņam pakāsīs, viņam bija, viņš jāmaina projām. Bet, starp citu, Minnesota pirmo reizi sarunās par Hughes iesaistījās pagājuši pirmdien. Viņi pirmdienā tikai vispār uzzināja par tādu iespēju, ka viņi varētu Hughes dabūt, vispār iesaisties sarunās Gerins, un pēc tam viņi uztaisīja to trade.
Lai gan komandas bija daudz un dažādas, kas uz viņu kandidēja. Nu, un arī Vancouver izmantoja to iespēju, ka Quinam Hughesam līgumā nav no trade clause, kas NHL ir ārkārtīgi populāri. Līgumos. Viņam Hughesam nebija, tāpēc Vancouver kaut kad viņam tur viņš parādītos. Man liekas, ka nākamajā vasarā. Es domāju, ka viņš parādīsies. Jā. Bet, tagad jaunajā līgumā, protams. Jaunajā līgumā tur būs. Bet tur arī nav skaidrs, kā tur ir tālāk attīstīsies vairs par Minnesota viņa noturēs, jo tā ideja, ka viņš varētu ar bračkām kopā spēlēt Ņūdžersijā, joprojām nekur nav miruši šī ideja un gan jau, ka pēc tam kaut ko. Es domāju, ka sāk zīmēt jau arī teorijas, kā viņi visi Minnesotā varētu spēlēt. Gerins jau tur sāk zīmēt, ne? Bet Minnesota ir... Man ļoti patīk. Nē, viņi ir izdarījuši ļoti pareizi. Viņiem tieši aizsargu pienesums rezultatīvitātes ziņā bija, es negribu sameloties, nebija viens no vājākajiem līgā, bet katrā ziņā diezgan pieticīgs viņiem viņš bija. Un šis bija tieši tas punkts, kas viņiem bija vajadzīgs. Bet tagad ir divas lietas, kas no šī visa atrisinās un ir redzamas. Tātad viena lieta ir, ka Vancouver Canucks ir fantastisks piemērs tam, ko nozīmē, ja tu sastāv komplektēt tikai pēc meistarības, ignorējot cilvēku raksturu un sadarību. Tas ir numur 1. Viņiem tās problēmas jau var tīt atpakaļ. Atceries vēl, kad viņi principā... sezonas vai 3 pat var tīt atpakaļ. Tad, kad viņi saprata, ka Krustagunīs ir nonācis J.T. Millers un Bo Horvats. Sākumā jau tur bija savstarpējās nesaskaņas. Un viņi izvēlējās J.T. Milleru. Jā. Nebija pareizi izvēle. Nebija pareizi izvēle. Un kā Bo Horvats, viss kā viņam dzīve attīstās Ņujorkas pusē vai ne un tam līdzīgi. Kā domā, Bo Horvats būs Kanādas sastāvā? Es gribētu, bet viņam veselam jābūt. Jā, viņam šobrīd tur ir. Tur, zin kā, tas baigo lomu šobrīd spēlē. Bet viņam ir rīktīgi fantastiska sezona. Jā, viņam ir neticami laba sezona. Bet tas ir tas, ko pieminēja pareizi, tas arī bija tas. Un principā viņi tur... Tā ķēdīt kā sāka tur. Pasties, tu atver vaļā vai ne Elite prospektu, paņem tur pēc statiem visu lietas kopā. Jābūt taču visam labi, bet parasti tā nenotiek un regulāri tā nenotiek. Un Vancouver ir burvīgs pierādījums tam. Bet kas ir otrā lieta tagad šajā visā? Tagad, kad Teodors Bļūgers, labi, viņš joprojām nespēlē, viņam ir šī mistiskā trauma, kas joprojām liedz viņam spēlēt. It kā viņam vajadzēja šogad parādīties, nezinu, tas vispār teorētiski var notikt. Bet man liekas, ka šī situācija tagad, ja viņš būs atpakaļ un arī performēs tā, kā viņš performēs pirms tam, viņa iespējas notīties no turienes palielina diezgan daudz. Tāpēc, ka viņu kā aizmainīšanas assets šobrīd viņš ir labs komandām, kas tuvojas izslēgšanas spēlēm, jo viņš var būt tas cornerstones 3. 4. maiņai. Teorijā, jā, bet es domāju, ka tās komandas grib redzēt, kā viņš spēlē šobrīd. Tur jau tā lieta, viņam ir jātiek laukumā, un tad, ja tas notiek, tad viņu atkal var mēģināt aizmainīt tuvāk trade deadline. Jo tieši ielikt kā playoff spēlētājs. Atceries, ko Vegas atdeva Pitsburgai par Bļūgeru? Nē, ko Vegas toreiz atdeva, tur uzmeklēt apstīties. Bet teorijā, zin kā, tāda tipa spēlētājs, un skaidrs, ka tāds nav vajadzīgs šobrīd Vancouverai. Savā ziņā skaidrs, ka struktūra jāsaglabā, skaidrs, ka tu nevari izpārdot visu un jauniekus komandā nevari. Ir Buffalo Sabres, kas to ir pierādījuši vairāk, ka tas tā nestrādā. Bet teorētiski viņu var aizmainīt projām, dabūt pretī diezgan labu nākotnes perspektīvu un iespējams ir kādi pieredzējuši spēlētāji arī. Tā kā tālūk, tāda ir tā situācija arī ar Teodoru Bļūgeru. Redzēsim, attīstīsies Vancouver, katrā ziņā, es domāju, norakstāms pasākums. Jā. Un jau pagājušo gadu mēs par to runājām, ka viss ir slikti un viss ir bēdīgi. Tā kā tas ir norakstāms pasākums. Bet par citām maiņām. Piepildījās tas, ko mēs runājām pirms pāris nedēļām par Tristanu Džariju un to, ka viņam Edmontona varētu būt un varētu sanākt kā iespēja. Bet, zini, kā šis izliekās beigās, kad uzliec uz papīra? Džarijs bija pagājušajā sezonā vaiveros. Tu viņu varēja dabūt pavēlt. Jā. Viņš bija vaiveros. Un šajā gadā tu esi paņēmis vārdsargu, vai ne tādu. No otras puses, mēs esam redzējuši iepriekšējos gados dažādas maiņas darījumus, kur mums ir bijuši, nezinu, tur vārdsargs aizmainīts, un nākamajā sezonā viņš izcīna Vezinu. Bobrovskis, laikam, bija viens no tiem variantiem. Mums ir bijis, kad izcīna Vezinu. Bobrovskis. Jā, pagaid. Lūdzu, nesalīdzinās. Nē, pagaid, tur jau ir tā nians. Un Skinners. Nē, tur jau ir tā nians. Nākamajā gadā, piemēram, bija situācija, kur izcīna Vezinu un aizmaina projām Fleury. Mēs esam redzējuši tādus variantus. Bet, zikā, daudz tur saka, ko tur Džariju iemainīja, tur, teito pa tāto. Tā kā Skinners. Es nezinu, es tā neteiktu. Apsies play-offs tāds tik Džarijam, apskaties viņa to, cik viņš daudz spēlē. Un tu vari paņemt to, viņš it kā labāk, bet nav tā, ka tas ir A plus maiņa vai pat B plus maiņa, tas ir drīzāk C variants.
Bet tas ir normāli, tāpēc, ka tu nekad NHL vēsturē neredzēsi situāciju, kur tiek aizmainīts vārdsargs sezonas laikā, un viņš pēc tam ir kaut vai vezins kandidāts. Nekad. Jo tev nav iespējams to izdarīt. Patriks Roa. Nu, labi, Tur bija super cits specifisks gadījums. bet reāli, tas ir labākais, ko viņš šobrīd varēja dabūt esošajā situācijā. Edmonton? Jā, jo tev ir komanda, kas grib veikt maiņas darījumu, un ir 31 komanda pretī ar 31 ģenerāla menedžeri, kas zina, ka tev vajag izmisīgu vārdsargu. Nu, ko tu vari dabūt? Visi zina, ka tu esi sprogājis. Tev nav baigi daudz variantu, ko izdarīt. Nu, visam viņiem bija jādara. Viņiem bija jāmaina kaut vai mainīšanas pēc, jo viņi ar Skinneru saprata, ka tā nevar būt. Labāk paņemt daļu ko citu un paskaties, kas notiek. Bet tagad jautājums ir par šo. Tagad, kad šis maiņas darījums ir noticis, tagad, kad mēs zinām, cik alga ir jāmaksā Džarijam. Pitsburga retēnoja kaut ko? Tur jau tā lieta. Bet tu iedomājies, tad es neesmu pārliecināts, vai es ticu tam, ko rakstīja par Elvi. Jo kāpēc, lai tu neņemtu Elvi, ja tev Elvim ir jāmaksā tikai puse? Jo principā šitais maiņas darījums bija... Netic Elvim? Tik ļoti? Ja tagad ir baumas par to, ka viņi varētu nosūtīt lejā. Un tagad, kopš šī brīža, kad šis maiņas darījums ir noticis, pat ja šīs baumas iepriekš kaut kādas skanēja, tad tagad viņas ir reālākas, tāpēc, ka tev viņi nevar nocelt Edmontonu, kuriem izmisīgi vajag vārdsargu. Un tagad tas pavēršās it kā interesantāk uz to, ka tas fiziski ir vienkāršāk notiekams, var notikt, jo Kolumbusai mazāks risks ir pasēt viņu. Nu tā, tas ir viens. Bet es neticu tam, ka viņi sūtīs viņu lejā, bet ja tās baumas kaut kādas tādas pavīdē vai kādam tādu domu pavīdēs, tad tagad tam notikt teorijā ir vieglāk. Vieglāk, jā. Teorijā. Praksē vai kas to atļausies darīt, es neesmu droši. Tad pēc 2 dienām mēs redzēsim priecīgus Ziemassvētkus. Pēdējā reize, kad mēs Elva laukumā redzējām, bija, kad viņš apēda 3-14 minūtēs un tika nomainīts. Labi, paskaties, kā ēd Pitsburgas vārdsargi 2 dienas pēc kārtas. Labi. Bet es bija sestdienas vakarā Tampa Bay ar Islanderiem, un paralēli bija Pitsburgas pingvīni ar ko viņi toreiz spēlēja, ar San Jose. Un es jau paralēli tur nosaucu tos rezultātus, ko tur vadībā, tur 3. periods, tur ļoti labi, tur Šilom svarīgs brīdis, ļoti labi viņiem vajag vinēt, tas ir ļoti svarīgs mačs un tā. Un labi iesāk tagad šo posmu ar uzvaru, visu aizēja pauzē, atnāk apakaļ 5-6, kas notika. Es neredzēju to maču, un liekas, kaut kāds iestumē, nu kā atkal šits var būt? Un tad pienāk nākamā diena, spēlē Murašovs. Un atkal tur tas 3-0, un atkal Stokholmas variants, vai ne? Vienā dienā izčakarē, nākamajā dienā savācās un jaunajām vārdsargam iedeva šāns. Same shit, different day. Tur problēmas ir drusku dziļāks, kā tikai kaut kāds tulbi ielaists rīps. Tāpēc viņiem Kulaks ir ļoti labs pienesums. Viņš otrā pār aizsargs, bet stabils aizsardzības tīpa aizsargs. Bet ko Pitsburga dara šo sezonu? Kā domā? Viņi turpināja pēc play-off. Nu, ko viņam Crosby nedarīt? Mainīt prom Crosby un viņi pārbūvu. Tuvāk martam to redzēs, tad viņi to izdarīs. Šobrīd viņi ir skrējienā, viņi to var darīt. Jā, skrējienā, 6 zaudēt spēļu skrējienā. Jautājums, kur tu skrien? Atcitīsies pēc sienies apakaļ. Tagad, es neesmu pārliecināts, ka viņi kaučuks, man liekas, viņi tā kā ūdens balons, kas kā lido, kā atcitīsies pret sienu. Paskatīsimies, kā viņi attīstīs. Es ar citu par Tediju bija aizsargs Petrs Delabartorori, kurš tagad spēlēja uz Zviedrijā, un 3. raunda izvēle. Tas ir tas, ko Vegas atdeva. Nejūtami. Nu tā, bet es nezinu, vai tagad kāds par Tedi. Nu tā, ja viņš par savainot Tedi 3. raundu ar sajūsmu man dot. Nē. Ja tu paņem, kā saka, iepriekšējā sezonas statistikas, tur viss ir kārtībā ar mazākumu, tur viss ir kārtībā ar spēles. Tāda ir labi. Galvenais, ja viņš ir vesels, tad viņš ir milzīga vērtība komandai, kas grib spēlēt play-offā. Par Pitsburgai 2 punkti līdz play-off zonai. 6 zaudētas spēles pēc kārtas. 2 spēles mazāk kā pārējiem. 6 zaudētas. Ja tu zaudē visas spēles, tad Nē, nav viņam 6 zaudētas, viņam tagad 1. Ko 1? Viņiem pamatā, viņiem bija overtime spēles. Nu, ja tās neieskatās. Nē, tas ir pie zaudējuma sērijas. Bet punkti viņi ir. Bet punkti jau ir. Nē, punktiņi dabūja, tas gan. Es esmu Izlēs. diezgan pārliecināts, ka Garijs Betmans aizies pensijā, NHL notiks izmaiņas. Sprādziens liels būs. Gan punktu skaitīšanas ziņā. Es ceru, ka viņi aizies pie 3-2-1. Un mēs atgriezīsimies arī pie klasiskā. Zini, par ko es aizdomājos? Par 3-2-1. No? Tā nav labākā sistēma. Tā ir labāka nekā šitā. Šitā, man liekas, ir vislabākā sistēma. Tā kā basīti uzvar vai zaudēja.
Paņem papildu, lai noskaidrotu, kurš uzvarēja vai zaudēja. Jā, Tas man patīk daudz labāk. Jo tajā brīdī Tas nebūtu tas, ka viņi mums ar īstenībā punktu pietiek vai vēl kaut ko. NHL arī Ziemeļamerikā ir vienīgā līga, kur ir punktu sistēma. Gan NBA, gan NFL. Par beisbolu es nezinu. Varbūt beisbolu arī ir punktu sistēma. Nevermind. Katrā ziņā NFL un NBA nav punktu sistēma. Tur ir uzvaras un zaudējumi. Jā, tieši tā. Vienādi skatāmies, ir tiebreakeri mums tā. Jā, tieši tā. Man teiksim, patiktos arī labāk. Uzvaras zaudējumi par to neizšķirt. Džeki, jūs nevarētu noskaidrot. Vai spēlēm vēl 5 minūtes un pat tiem 2. Un tad tā sišanās būs daudz nopietnāka. Un vienalga, kurā brīdī. Tā kā mēs īstenībā jo tas sišanās būs ar pēdējās 5 minūtēs. Jo kāda starpība tu uzvar vai zaudē pēdējās 5 vai overtājumā vai arī bullīšos. Domā, Eiropas hokeja pasaule pavilktos līdzi, vai Eiropa nemainīja to? Ar laiku jau var pavilkties līdzi visi NHL. Zini, kā, ja redzēs, ka tas labi strādā un ka tas pamaina spēles galotnes, tad tur nav kā pamatlēts nenotikt. Nu tā. Es kā gribēju vēl sanāk atlikt atpakaļ, es gribēju īstenībā pateikt par to Quinn Hughes maiņu. Man tā maiņa patīk abām komandām. Jo arī tas, ko dabūja pretī Vancouver, 3 džeki un pirmā perspektīva. Jā, visi 3 draftēti pirmajā kārtā. Skaidrs, ka Rosijs labākais un tā tālāk un joprojām, bet tie pārējie 2 arī ir tīri potenciāli un vēl pirmais drafts, tas tā kā legit uz pārbūvi. Tagad tiekam vaļā no visiem pārējiem pipariem, tā skaitā Blugeru un dzīvojam tālāk. Viņi ir noslīdējuši jau līdz pēdējiem. Jā, viņi ir. Viņi ir lēsti, bet pagaidi, es gribēju vienu lietu izlasīt tev priekšā, pirms kā mēs ar pamazām. Dzējolīti? Nē, dzējolīši būs nākamā nedēļa droši. Bet, labi, kamēr tu meklē, ko gribi izlasīt, tā kā man tūdaļ pie dakteriem jau ir jāskat, un mums ir jāzvana uz Ziemeļameriku arī. Vēfiņam sezonu galā. Čempionlīgā. Tīri. Kaut kāda dabūja. Es tik daudz, es kopš Dincīša laika neesmu dzirdējis tik daudz negatīvas komentārus. Jā, man bija tas sporta komanda kā par šo. Es arī tik daudz ziņas neesmu saņēmis no cilvēkiem. Pārliecināti, VF līdzjutēji sāk jau domāt, vai varbūt tomēr jāpāriet uz to rozā komandu. Tehniķis arī sarosās smaidīgāks uzreiz. No dīvāna ārā. Un vispār, tūdaļ ir cīņa par Rīgu, vai ne? Šitajā nedēļas nogalē. Jā. Komandas sporta spēļu. Ko, bet buļs mārketingu saprot. Redzējāt klipiņu? Zeļu, kas ir... Ka par Aliņš palēto? Jā. Es redzēju, tas cirkulē. Eriku. Bet viens, tikai vai visu laiku? Es pēc klipiņu saprotu, ka... Unlimited? Kamēr tu vari ieliet iekšā, lai iekšā. Šo es dzirdēju stāstu vienreiz Baibas nokauta jautājums bija šitās par to, ka izdomāja, ka vienai komandai bija slikts apmeklējums un piesaistīt līdzi šo. Beidzās ļoti slikti. Tas arī jaudīgi cilvēki ieradās. Viens Aliņš pirmajā piegājienā uzreiz aiziet. Nē, labi, zin kā, Eiropa ar Aliņu arī nav tā, veikalā var atrast lētāk. Jā, bet ja tev izlējam dod tad augstu. Noliec 5, tev iedod 5 glāzītes. Pēc 2 minūtēm tu esi atpakaļ. Es pieņemu, ka tur ir nians ar to lību, cik tev tās kastītes būs atnesis, tās muciņas. Izdzersies diezgan ātri. Tie pirmie ātri. Tu domā, ka bet iedomājies, ceturdaļas beigas un visi beidzies un cilvēki ir neapmierināti. Nē, bet labi, tu iedomājies to skatu, ka tev ir, tu esi izpārdevis visas biļetes, bet tribīns ir tukšs, jo viss stāv pie krāniem. Var gadīties, tāpēc, ka var beigties. Cits stāv rindiņā. Es īstenībā interesē, kā būs norganizēts. Vai būs viena vieta, vai būs vairākas vietas, cik būs rīnas, bet īstenībā Aliņš par Ēriku ir tikai, ja tu nopērci vienā konkrētā sektorā biļeti. Tā tajā klipiņā. Tas sektors būs tukšs. Uz pusēm tur kā dalīs uz mājām. Rotēs. Vai arī vienkārši labi, ko... par rindiņām un Aliņš pa otru rindiņu. Labi, ko tu gribēji nolasīt? Tātad, es tev nolasīšu vienu vārdsarga statistiku. Davai. Un tad vienkārši padomā, kāds izskatās. Ja uz papīra uzliek 2-kārtējs Stanley Kausa finālists ar vidēji 2,5 ripām spēlē, 90,4% atvarīto metienu, 109 uzvaras Nacionālajā hokeja līgā, 62 zaudējumi. Nemūl, ka tas ir Stuarts Skinners. Viena All-Star spēle un 7 uzvarās playoff sērijas. Un tev nāk un liek galdā gribš tādu vārdsargu, likās, not so bad īstenībā. Bet ir nians. Viņam ir lielas ūsas, un viņš beatboxers ir. Un viņš sauc Stuarts Skinners. Un kā viņam var būt tik labs stats? Večik, tas ir sviests kaut kāds. Bet tā ir. Bet viņš spēlē Edmontonas Oileros. Spēlēja.
Kā domā, cik priecīgs bija Konors Makdēvids iemesis Stewartam Skinneram tajā spēlē? Saņem! Draizētlis arī saņem! Tev nu bija. Un tā, kad Draizētlis to 1000 punktu arī, vai ne, sakrāja, viņi tur visi tur balīti taisa blāks. Labi, bet īstenībā bija jāmizanti, ka vienā pusē bija Skinners, otrā pusē bija Džarijs tajā spēlē, un abiem bija vecās ķivers, jā. Tā kā atrast tās ķivers. Es nezinu, man liekas, kur ir problēma. Paņem flakoniņu, noņem nost restītes, noskrūvē, nopot ar melno krāsu, pieskrūvē restītes, spēlē. Melnu ķiveri, baltu ķiveri, zilu ķiveri, oranžu ķiveri. Īstenībā, jā. Tas nav. Tas nav. Varbūt vajadzēs darīt. Tas nav. Bet no otras puses bija vēl viens talking points, par ko cilvēkiem pats šeit pieminējām. Neticam. Jā. Es tagad skatos, kas pie mūsu draugiem plaša spektra speciālistiem ir ar sezonas likmēm. Colorado 4, Stanley Kausa, nevis prezidenta trofeja. Colorado 4,5, Karolīna 7, Tampa Bay 8,6, Tampa Bay baigi sāk buksēt. Vegas 10, Florida 11, Dallas 11, Edmontona 12, Washington 17, New Jersey 26 un Minnesota 26. Minnesota 26 ir tas, kas man patīk. Šis ir investīciju objekts, bet drīzumā jau vajadzētu arī būt trīzēkšņu balvas, kā saka. Jā, tā drīz arī vajadzētu būt izliktam. Tieši tā kā tam arī pasakām līdzi. Man interesē, kurš beigās izcīnīs. Beigās jau... Vienu mēs jau zinām no 15 uzvarētājiem. Mūža ieguldījumu. Paziņots, jā. Jā. Tā, labi. Noslēdzošie vārdi, pirms mēs zvanam Edgaram. Yes. No manis noslēdzošie vārdi. Jā, es teicos. Atzīšos, bērnu slimnīcā. Izdevās tikt pie doktora bērnam. Jāskrien. Turam visu pirkstiņš. Veselība pirmajā vietā. Tiekamies pēc Ziemassvētkiem ar mani. Atskatīsimies uz gadu. Pēc Ziemassvētkiem? Pirms Ziemassvētkiem. Pirms Ziemassvētkiem mēs tiekam. Kā jau pirms vajadzētu tikt. Pirms Ziemassvētkiem. Es nezinu, vai pēc gribēs nākt. Kas tam man? Droši vien kāds Rosoliņš arī ko... Tas būs vēl viens talking points, ja to mēs sačatosim, sapratīsim, kas te var notikt. Jā. Labi, mēs... Cik ātri tu brauc no viena gala šodien? Sakārtojot to satiksmi savā pilsētā. Reku, mēs normāli mēru nometām. Jā, ieliksim iebraukšanas maksas, domāju, tā būs liela labs risinājums. Jā. Vairāk parkingu parādīsies. Vairāk naudas ielām. Bet es vispār esmu... Cik ilgi mēs rakstam šeit raidījumu, kad mēs sākām šajās telpās būt? Pirms gada. Vairāk kā gads. Es tikai tagad ievēroju to stāvvietu pie aptiekas. Tur ir pagalms ar stāvvietu. Viņi pirms tam vispār nebija ievērojis. Tā kā iekšpagalmā? Jā. Un lētāk nekā uz ielas atstāt. Labi, zvanam Edžam. Nekavēs, jā. Cerams. Labi, atā visiem no manis. Tiekamies pie svētkiem. Tagad Toms zvana Edžam. Bonusi visiem! Ienāc un saņem labāko kazino piedāvājumu. Jaunais Fēniks. 2 reiz vairāk, 2 reiz labāk. Tātad, cienījamie Face-Off skatītāji, klausītāji, kā jau bija solīts, kā Kaspars Dvinskis vairāk kārt raidījuma laikā solīt, šos tematus izrunāsim ar Edgaru Masaiski. Tagad tas brīdis ir pienācis. Šos tematus mēs izrunājam ar Edgaru un esam pieslēgušies. Edgar, kur tieši mēs tagad esam pieslēgušies? Kurā vietā tu atrodies? Saprotu, ka Minneapolisā jūs šobrīd vēl neesat, ja? Čau. Nē, Minneapolis ir 4 stundu braucienā ar autobusu. Kilometrus nepateikšu tev, bet pilsēta ir Bemidži. Kā te vietējie paši saka, pirmā pilsēta, kas ir uz Mississippi krastā. Es kartē meklēju, kur ir Mississippi šeit. Es īsti neatradu. Tagad maz miestiņš kaut kāds pilsēta, kas tas īsti ir? Es neteiktu, ka baigi mazā. Man liekas, ka pietiekami liela. Runā, ka te ir oficiāli 15,000 cilvēku, bet, spriežot pēc tie ceļu platumi un lielveikalu izmēri, manuprāt, dzīvo krietni vairāk. Pagaid, bet es iepriekš, kad mēs runājām, tu ar Face-Offā vienā reizē teici, ka principā tā vieta, kur jūs būsiet, kaut kāds lauki, mešs, kaut kas tam līdzīgs. Beigās tad tā nav taisnība? Negluži. Es pieļauju, ka viņi Amerikas mērogu kontekstā šī ir lauki, bet pie mums Latvijā noteikti nav nekāda lauki, nekādā gadījumā.
Labi, zini, kā iepriekšējos gados ir bijis visādi ar tiem lidojumiem, visādi ir bijis ar tiem pārbraucieniem, nūjas zudušas, mantas zudušas. Es atceros, laikam, to vasaras turnīru, vai kura bija pilnīgi komanda viena pusi, mantas uz otru pusi, un viena daļa spēlētāja arī vēl netika, laikam, uzreiz līdz galam. Kā ir tagad, kāds jums bija tas lidojums? Jūs braucāt no Rīgas un tad uz kurien? Jā, Amsterdama, un tad ir Baltiks parūpējās, lai mums nav ilgi jāgaida Amsterdamā, jo mēs izlidojām 2 stundas vēlāk nekā vajadzēja. Nu, un tad tā ātri uz nākošo lidmašīnu un tālāk jau uz Minneapoli. Un, īstenībā vieglākais no visiem braucieniem, kāds ir bijis pāri okeānam U20 sakarā. Jo ir bijuši sarežģīti braucieni, ir bijuši 34 stundas no mājām līdz viesnīcai, un šoreiz precīzi bija, vismaz man no Ikšķilas brīdī, kad es izgāju no mājas un iegāju šeit viesnīcā, bija precīzi 24 stundas. Un viss mans ir atnākuši, un visiem viss ir labi. Pēc tā tevis teikuma es tā sapratu, ka Air Baltics nebija tā, ka plānojuši bija jums palīdzēt par to mazo gaidīšanu, tas bija neplānotais. Neplānotais, jo redz, pirmais sniegs šogad laikam iztraucēja izlidošanu laicīgi. Pagājuši svētdien bija tāds sniegots, nedaudz sniegots rīts. Okay. Un tad kas tur bija jāgaida, un kamēr tur apsmidzina to lidmašīnu, un kas tur. Tad mēs nedaudz vēlāk izlidojām, bet toties nebija jāgaida Amsterdamā. Tur tā fiksi no viena termināla uz otru, un jau var kāpt iekšā. Jā, ko tur Amsterdamā darīt, dārgi lidos tāpatās gaņā. Labi, laikapstākļi. Nākamais temats - laikapstākļi. Mēs runājam par -20 un iešanām uz halli, kas būs Minneapolē. Kur tur, kā tur, kas jums tagad ir? Jūs esat viesnīcā, jums viesnīca pie halles, halle ir viesnīca vai kas tur īsti ir? Universitātes, Bemidži universitātes stadions, ļoti foršs, ļoti laba arēna, pietiekami liela un foršs ģērbtuvs, foršs viesnīca. Viss tiešām baigi labā līmenī. Tā arī čībās staigājam. Baigi par ārā apstākļiem es tev neko baigi nepastāstīšu, jo ārā mēs tur īsti neejam. Jūs tā kā kampusā viss notiek tur, ja? Nē, kampus te nav, tie ir vienkārši blakus halē diezgan liela viesnīca, un tad viņi ir savienoti ar koridoriem, ar tuneļiem, un tad vienkārši kā staigāt eikraklā uz treniņu, atpakaļ uz viesnīcu, un tā tad dzīvojamies. Bet jā, interesanti ir tas, ka pirmajā dienā mēs atbraucām bija -20, nākošajā +9. Ko stāst? Šodien ir atkal -9. Tā diezgan strauji mainās. Šodien tur baigi ārā pūš, putenis kaut kāds ārprātīgs, tur labāk ārā neiet. Normāli, -9, +9, -20. Jā, te mainās arī, cik es saprotu, Minneapolē pēc tam tur būs arī dienas, kad būs diezgan augsti. Bet, zin kā, mums jau tas tur tie laikapstākļi ārā tur baigi neietekmē. Uz halli, uz viesnīcu, tur varbūt kādu līkumiņu apkārt hallē vai apkārt viesnīcai izies vakarā. Tas arī viss pa lielam, jo tad, kad mēs nonāksim Minneapolē, tur jau viss būs ļoti strauji un ātri, kad mēs 23. es nemaldos dodamies uz turieni. Tad Ziemassvētku diena, un tad 2 treniņu dienas, un jau aiziet, un tad tur tās 4 spēles paiet tik ātri, ka tu pat nepamani, kurš datums īsti ir celies, treniņš, pagula, sapulces, spēle, un tās 5 dienas arī tā arī paies baigi ātri. Bet tagad sanāk, jums ir visi pievienojušies spēlētāji, kas ir uz plānotie bija, vai ne, uz tiem treniņu procesiem. Kā tev iespēja, viena daļa no Amerikā spēlējošiem, laikam, tev bija redzējis iepriekš. Kāds tagad tās pirmās sajūtas ieraugot pilno sastāvu, kandidātus? Kandidāti, jā, mēs ar 5 maiņām, 3 vārdsargiem, tie iespējas, es tev teikšu, ir diezgan labi. Vismaz man, protams, tur ir kaut kādas nianses, kāds tur kaut ko ik pa brīdim aizmirst, ne tur aizslido, ja mēs tā taktiskās kaut kādas iezīmes, jā, bet kopējais līmenis, manuprāt, ir ļoti labs, un ņemot vērā to, ka jau 14, ja es nemaldos, 14 spēlētāji bija arī iepriekšējā gada turnīrā, tas, protams, palīdz. Jo tā mūsu gatavošanās un tās taktiskās lietas, viņas jau baigi nav mainījušās no iepriekšējā gada, tāpēc tas ir baigais bonus, ka ir tie 14 čaļi, kas ir bijuši iepriekš. Jā, viņi jau zinājuši visu, viņi jau ir redzējuši visu, un tagad pa lielam tas viss ir jāatgādina, tur kaut kāds mazs nianses, tur kaut kur pamainās, bet tās ir tikai nianses, un
Ir viegli strādāt. Manuprāt, ir viegli strādāt, un to treniņos arī var redzēt, ka čaļi daudzi zina jau lielāko daļu, ko viņiem ir jāzina. Tas protams, ka palīdz. Es mēģināšu tagad tā uzmanību paprasīt mazums, ja kāds no čaļiem vārdsargiem arī skatās šito visu, ko mēs te runājam. Trīs vārdsargu kandidāti. No kā tu ar viņiem sāc strādāt? Tev atnāk trīs vārdsargi, labi, tu viņus tur zini iepriekš jau, bet kā noteikt darba procesā, kurš beigās būs numur viens, kurš beigās būs, vai nezinu, spēles dalīs, varbūt vēl kaut ko. Viena lieta ir uz ledus, kaut kas ārpus ledus. Kas ir tās lietas, ko tu skaties? Vai tas ir liels tāds kopums? Tā iepako tā, lai tie džeki ar mazums nepasaka visiņiem priekšā. Visi šeit ieradās, un gan es, gan Arts bija sapulce vārdsargiem. Visiem tika pateikts, ka viņi visi ir vienādās pozīcijās. Tā arī ir, to es varu apliecināt. Visiem ir iespējas būt pa pirmo vārdsargu, pilnīgi visiem trijiem. Un tālāk tas ir tas, kā arī Arts saka, mēs jau skatāmies un uztveram to informāciju, ko viņi mums dod treniņos, kā viņi trenējās, kāda ir attieksme, cikos viņi apnāk, ko viņi dara pēc treniņa, kā viņi trenējās, cik katrs, to jau visu var lasīt, to var redzēt, kurš ātrāk pagurst, kuram ir fizika nedaudz labāka, kurš tur labāk komunicē ar pārējiem. Plus pats galvenais moments ir, kā viņi ķer tās ripas. Tas ir tas pats galvenais, jā, un beigās to ne jau es tikai visu skatos, bet arī, protams, ir tie vingrinājumi, viss tur notiek, un visiem treneriem rodās, pa katru no viņiem kaut kāds priekšstats, jā, un tieši tāpat arī pa laukuma spēlētājiem. Tas, kurš būs pirmais, to mēs nezinām. To mēs šodien nezinām. Mums ir bijušas 3 treniņu dienas, un joprojām nav tā, ka kāds ir izteikti labāks pa kādu citu, kā tas beigās izskatīsies, un kurš sevi parādīs labāk pārbaudas spēlēs. Es domāju, tas arī sāks to turnīru 27. datumā. Bet visiem čaļiem ir iespējas vienāds, un es pieļauju, ka arī tur laukuma spēlētāju stāsts ir tieši tāds pats. Nav jau nekāds noslēpums. Mēs šeit esam vairāk nekā drīkstam pieteikt uz turnīru. Uz turnīru drīkst pieteikt 25 kopā ar vārdsargiem. Labi, bet tad nesaucot vārdus un uzvārdus loģiski, tagad ir pats sagatavošanās, pats sākums sagatavošanās procesam no vienas puses, no otras puses, kad saka, diezgan tuvu viss ir. Tev pašam prātā jau šobrīd pēc tiem pirmajiem treniņiem redzot vārdsargus kaut kāda hierarhija ir izveidojās, vai viņa mainās no dienas uz dienu? Vai tu esi tagad ieraudzījis pirmo, tu paliec pagaidām pie tā, vai tev jau kaut kas ir samainījies galvā? Jo tev notiek kaut kāds plāns, neteiksim plāns, bet kaut kāda, tā pozīcija vārdsargiem galvā jau izveidojās. Redzot, no viena momenta uz nākamo, vai pagaidām tu kaut kā viņus noliec citā ailītē? Zin kā, mēs arī paši savā starpā treneri runājam. Viens otram uzdodam jautājumus. Es uzdodu Artūram citreiz jautājumu, kā viņš redz tur, kurš aizsargs šodien bija labāks, kurš sliktāks snieguma ziņā uz ledus. Un tieši tāpat arī mani jautā. Un tad es dienas beigās varu kaut kā salikt viņus tur, kurš šodien bija labāk, kurš bija sliktāk. Bet, vakar bija tā, šodien var būt savādāk. Un ir arī tā, ka ir tas nosacīti mans rangs arī mainījies šodienu laikā. Ir pamainījušās tās pozīcijas, jo skaidrs, viņiem arī tas sniegums kaut kur vienam labāk kādu dienu, citam kādu sliktāku dienu. Tā arī mēs skatīsimies. Rīt ir tā pirmā pārbaudas spēle. Līdz tai pārbaudas spēlē ir jātiek līdz tam kaut kādam domājamajam rangam. Un tad jāsaprot, kā mēs sadalīsim tās pārbaudas spēles, jo vārdsargi ir 3, pārbaudas spēles ir 2. Tur būs jādomā kaut kāda sistēma, kā pārbaudīt visus 3. Un tad jau pēc tām pārbaudas spēlēm, es domāju, tad jau svētdien vakarā mums daudz maz būs skaidrs, kurš ir tas vārdsargs, kurš sāks turnīru kā pirmais. Jā, bet tajā pašā laikā tas nenozīmē to, ka tas viss var nemainīties arī turnīra laikā. Tas ļoti iespējams. Visādi tie scenāriji var būt, un mēs arī savā starpā šeit izrunājam tos scenārijus, lai saprastu, kā rīkoties pie tāda scenārija, Bet tajā pašā laikā, zin kā iepriekšējie gadi ir bijuši tādi, ir Feldbergs, jā, Fecers arī bija ļoti labi sev parādījis treniņos un spēlēs, bet tur bija viens izteikts numurs 1. Tur visiem bija skaidrs, ka Feldži visiem priekšā.
Šeit nav tā. Un tas ir diezgan sarežģīts process izvērtēt un saprast, lai nekļūdītos, lai uz pareizām spēlēm būtu pareizais vārdsargs vārtos. Nu, tas noteikti nebūs viegli, bet, zin kā, saka jau bieži, ka, ja ir no kā izvēlēties, tas process ir patīkamāks nekā, ka tev tā kā, ir viens un tu ceri uz vienu. Te ir nedaudz savādāk šogad. Jā, skatos tiem trīs. Es tā saprotu, ka tu tāpat neko nesaprati, kurš ir kurš. bet to jau nevar arī saprast. Zin kā, skatos tiem uzvārdiem, skatos uz līgām, es skatos uz statistikām, kādas tur ir, labi, Ziemeļamerikā vārdsargiem junior līgās, tās statistikas mēs būtu tādas un šitādas un visādas, bet jebkurā gadījumā, kā to arī saka, 3 hokeisti vārdsargi uz papīra, viens otram blakus, pietiekami līdzvērtīgi. Un zin kā, tas, kas man uzreiz ienāca prātā, mums ir bijuši visādi gadi iepriekš ar kalendāru, protams, pretinieki spēcīgi un tam līdzīgi. Citreiz ir ar ko iesākt turnīru pret Kanādu, back-to-back spēles, vai tu sāc uzreiz ar numuru 1, vai tu sāc ar numuru, nezinu, vienalga. Te mēs neizslēdzam situāciju, ka visi 3 vārdsargi spēlē turnīrā, ja? Es nekādu scenāriju nevaru izslēgt šodien. Noteikti, ka nē. Jā. Tāpēc, ka visādi var gadīties. Jācer uz to, ka visi būs veseli pirmām kārtām, visu turnīru gaitu. Tas ir ļoti svarīgi, lai ir tās pieejamās opcijas un kāda būs tā izvēle uz pirmo, otro spēli, kas ir back-to-back. To es to šodien nevaru pateikt. Jā, tur bieži vien tu kaut ko izdomā turnīram sākoties arī pagājušajā gadā. Ja es pareizi atceros, nebija plānā, ka Feldbergs spēlē abas pirmās spēles. Jā, nebija. Nebija plānā, bet redz, uzvarot Kanādu, viss plāni mainījās. Tur jau tas foršais, tas moments ir, kad tu nekad nezini, kas būs rīt. Jā, un tev ir jādzīvo dienu uz dienu, un tad tu veic tās izvēles. Vai mēs sāksim ar pirmo numuru? Es domāju, ka jā. Bet jāskatās, jo mums ir tagad, mums reāli 2 ļoti labas pārbaudas priekšā, ar ļoti labiem pretiniekiem. Jā, un gan Slovāki, gan Čehija. Tās ir komandas, kas nomināli ir, nomināli, bet viņi ir favorīti arī šajās spēlēs. Jā, un te ir iespēja vārdsargiem sev parādīt. Jo labāk ir spēlēt ar stipriem pretiniekiem, ja mēs gribam vārdsargus kārtīgi pārbaudīt, nekā, piemēram, ar vājākiem pretiniekiem. Tur izkristalizēsies, es domāju, tur ļoti skaidri izkristalizēsies, kurš tad ir vairāk pelnījis sākt turnīru. Salīdzinot vēl arī šī gada kandidātus ar iepriekšējiem gadiem, kā tu salīdzini, labi, tās paaudzes jau nav tik ļoti atšķirīgas, bet tajā pašā laikā, pirmais turnīrs bija 22. gada vasara, un tagad jau pienākums ir 25. 6. gads turnīram. Cik ļoti šī izlase ir tā, kas sēž telefonos, cik ļoti viņi ir komunikābli savā starpā, cik ļoti šīs sastāvs jau kandidātu loks ir, es nezinu, draudzīgs, mazāk draudzīgs. Spēlē, tur nezinu, Uno vai tur, nezinu, kārtas kaut kādas spēlē, vai viņu, kā vispār izstāstā ikdiena, vai šī skaļā komanda, klusā komanda, kandidāti, ne komanda. Komanda, jā, kandidāti, nezinu kā. Es sapratu tavu domu, zin kā, atgriežos pie tā, ka viņi ir 14 gabali, kas ir bijuši iepriekš. Viņi jau visi viens otru ļoti labi pazīst, un tie, kas tur jauni puiši pirmoreiz pievienojušies U20 izlasē, tiem varbūt kaut kādā mērā ir nedaudz grūtāk ieiet iekšā kolektīvā, bet tajā pašā laikā tas kolektīvs, var redzēt, ir ļoti draudzīgs. Tur ir gan jociņi, gan viss kaut kas pārējais, un man liekas, ka tas kolektīvs veidojās ļoti labs. Un ko viņi tur dara brīvajā laikā, mēs nestaigājam viņiem pakaļ pietiekami lieli ir, kur viņi tur iet un ko viņi tur dara. Te viņi tālu nekur aiziet nevar. Te ir ārā ezers, pa kuru pūš milzīgs vējš un apkārt kājām tu nekur neaizies. Jā. Un tad mēs visi te arī dzīvojam šajā vietā. Un brīvajā laikā, ko viņi dara? Viņiem ir PlayStation, viņiem ir tā viena kaut kāda tā atpūtas istaba, kur viņi tur spēlē gan jau visādas spēles, gan arī tur video spēles, gan arī kaut kādas tur, gan jau viņiem tur vēl visādas lietas, nezinu, viņi tur kārtas spēlē, nespēlē, nemāku teikt, bet
Bet viss ir labi, viss ir bez konfliktiem, viss ir bez incidentiem, un kolektīvs veidojās, un tās spēles saliedēs to kolektīvu noteikti vēl vairāk. Es tieši gribēju paprasīt, īstenībā, tu PlayStation pieminēji. Viņi paši atveduši savus PlayStation kaut kādas lietas, ko viņi vispār atveduši līdzi? Nav ne jausmas, kas viņiem bija somā, bet mums ir līdzi vienmēr, Rudolfs Kalvīts vienmēr parūpējās par to, lai čaļiem būtu tur visādi tie FIFA futbola turnīri un kas tur, un tas spēles viņš parasti atved, un tas konsoles atved, vai ir viena vai divas, es nezinu. Viņš ir tas fanāts īstais, ja? Viņš mēģina atrast veidus, kā tos puišus vairāk vai mazāk var kaut ko nodarbināt un izklaidēt laikā, kad nav jātrenējās. Labi, treneri taču nav tā, ka visu laiku par hokeju tikai runā. Nav tā, jā, nav 24/7 galvā tikai hokejs, protams. Kārts šodien brokastīs teica, šis ir pirmais U20, treneru kolektīvs, kaut gan mēs visu laiku esam vieni un tie paši, kur ir tik sportiski. Mēs paši tējam uz zālēm no rīta līdz vakaram, peldam basēnos, un tā it kā pašiem būtu uz ledus jākāp 27. te gatavojamies visi kopā. Jo ir tā, ka tiešām mēs esam, tad te var pielietot to vārdu lauki, jo apkārt viesnīcai un hallē nekā nav. Amerikā tie plašumi ir tik milzīgi, viņiem viss ir tik ļoti tālu viens no otra, ka tā kājām ne uz kurien neaizies, tad mēs te viesnīcā izklaidējamies. Darīt nav ko. Tas jetlags, mēs te visi ceļamies, kā kurš cits 4 no rīta, cits 5, cits 6, tad tur ik pa brīdim satiekās treneri zālē, vai pirms treniņa, vai pēc treniņa, vai agri no rīta. Man rutīna tagad ir iegājusi, ka es kā pamostos, uzvelku peldšortus un eju peldēt no rīta, tur 10 minūtes, turp šurp to basēnu, tur kustinu, bet pēc tam tur aizēju uz zāli, bet pārējie treneri arī, gan fizioterapeiti, gan masieri, gan dakteri, visi ir kaut kādā brīdī aizgājuši līdz tai trenažieru zālē un līdz kaut ko tur padarīt. Tu biji sūtījis tās bildes, tehniski solīja, ka viņš viņas arī uzklās šeit pa virs, kur tu arī trenažieru zālē cīnies un darbojies. Un mēs mēģinām saprast, vai tur ir arī pilots iesaistīts vai nav tajās bildēs pilots iesaistīts. Ir. Tas bija pilots. Ja tad mēs trāpījām pareizi, vienkārši mēs sākām meklēt, vai ir pasaules čempionāts pilotēs. Mēs atradām, ka konfederācija pilotēm man ChatGPT pateica, ka esot kaut kāda turnīra un sacensības pilotēs ASV. Goda vārds, nezinu, kā tur var sacensības uztaisīt, bet es nezinu. Nē. Es esmu amatieris pilotēs. Es tikai ikšķilēju uz pilotēm no rīta, bet šeit, tu aizies uz to zāli, tev vingrinājumi galvā paliek. Tu jau ej un dari, pakačā presīt, pakačā tur vēl kaut ko, pavingro, pacelās svarus, forši. No vienas puses forši. Zin kā, ir arī tā ikdiena krietni savādāk, un vismaz man nekā tā ir man mājās, jā, un te ir daudz vairāk tā brīvā laika, ir tās sapulces, ir treniņi, ir tur hokeja, mēs kopā paskatāmies, bet tāpatās tas brīvais laiks paliek pietiekami daudz, un tad tur, var izgulēties, var kādu filmu paskatīties, var uz zāli aiziet, ļoti forši, pagaidām ļoti forši, jo, tās īstās spēles vēl nav sākušās, tas stresa līmenis vēl tā kā nav iestājies tas uztraukums, jā, un tad, kad jau sākot ar rītdienu, jo tās pārbaudas spēles arī ir ļoti būtiskas un ļoti svarīgas, un tad jau tas feelings, ka tu jau esi jau reku tūlītās sākās viss pa īstam, tad jau varbūt arī nebūs tik daudz laika tur iet uz basēnu un uz zāli. Slēgsimies iekšā. Tik tālu kā skatīties, ko jau sastāvā pulcē un kas tur varētu būt pretiniekiem. Tik daudz esat skatījušies, vai tas vēl nākamais process pēc pārbaudas spēlēm? Tā, kopskatā mēs esam skatījušies. Skaidrs, ka tur Kanādai ļoti jaudīgs tas sastāvs būs. Vakar tieši skatījāmies Kanādas un Zviedrijas spēli. Tā jums labā laikā viņi bija skatīties, jā, mēs tad nevarējām atļauties. 6 vakarā pēc vietējā laika bija tā spēle, un visi kopā skatījāmies, visi treneri to spēli. Un pēc tam jau arī video treneris Pēters Groms to spēli sagriezīs, un tad jau mēs kādu vakaru arī izskatīsim to spēli. Un Kanādai mēs noteikti gatavosimies arī tā individuāli, tad, kad viņi nospēlēs savu pirmo turnīru spēli.
Ja es nemaldos, viņi pret Čehiju sāk dienu ātrāk, viņiem turnīrs sākās nekā mums. Un, mēs dzirdam, mēs zinām to, ka te daudz apskatnieki saka, ka bez mazai favorīti šim turnīram ir Somi. Somijam esot ļoti jaudīgs sastāvs, ļoti augstu vērtē arī Čehijas izlasi. To visu dzirdot, mums liekas, ka mums kaut kāda nāves grupa ir, kad Kanāda pat pa sevi, un tad šogad esot nenormāli stipri Somi, nenormāli stipri Čehi. Tās spēles noteikti, ka nebūs vieglas, bet, tad, kā pa solītim, tad, kad nāks tuvāk tas turnīrs, tad jau arī tur sīkāk analīze tiks veikta, ko viņi spēlē, kā mums spēlēt, lai veiksmīgāk pret viņiem nospēlēt, tas viss jau tuvāk turnīram. Tagad mums galvenais ir saprast pašiem par galējo sastāvu un par tām pozīcijām, kur būs, un tad, kad būs nospēlētas tās spēles pirmās, kaut vai rīt jau tā spēle tiks nospēlēta, tad vienu dienu starpā, tad būs ļoti daudz atkal tā video materiāla, ko mēs analizēsim, skatīsimies un domāsim, kā tad gatavoties tālāk. Labi, tad, ja mēs tev pabakstīsim nākamajā nedēļā. Sastāv nosauc pirms Ziemassvētkiem, vai ne? Jā. Tad jau Ziemassvētku ballīte būs Minneapolē vai vēl šeit? Minneapolē, jā. Tad jau es turienē tiksies 4 stundas pakratīsieties būsā. Labi. Jā. Patraucēsim tev nākamnedēļ. Paskatīsimies, kas tur būs noticis. Man ļoti interesē tas plāns, kā ar vārdsargiem sadalīt 2 spēlēs, 3 vārdsargus. Es tiešām ar lielu azartu gaidu to brīdi, kā sadalīt tās minūtes. Vīnska variants par periodam katrā spēlē vienam vārdsargam, man liekas, ka neiet. Tas jau, nezinu, varbūt 70. gados tā varētu darīt. Tā arī varēja uzspēlēt. Tas, man liekas, vairāk nav tik moderni. Bet ir man plāns, un šodien līdz galam vēl vakarā noteikti izrunāsim, kā mēs viņu to realizēsim, to plānu. Bet plāns ir, un cerams, ka viss arī noritēs pēc plāna, bez nekādiem tur starpgadījumiem, un čaļi varēs parādīt sev no labākās puses, ne tikai runājot par vārdsargiem, bet arī par pārējiem laukuma spēlētājiem, jo nav nekāds noslēpums. Mēs esam šeit vairāk nekā brauks uz Minneapolu. Tas ir par spēlētājiem, par treneriem. Nē, treneriem es ceru, ka sastāvs ir zināms. Labi, paldies, Eģi, ka pieslēdzies. Tev ir rīts, mums vakars. Labi, kad kurš klausās, skatās. Veiksmīgi, tad mēs nedēļas sākumā tev ķersim rokā. Sāc jau grafiku sūtīt mums, lai mēs varam saprast, kad mēs varam tev noķert rokā tiešajā ēterī. Bildes no trenažera zāles sūtīt? Obligāti. Vai no pasēm labāk? Rakstiet komentāros, ko jūs gribat bildes. Paldies tev. Labi, čau. Bonusi visiem! Ienāc un saņem labāko kazino piedāvājumu. Jaunais Fēniks. 2 reiz vairāk, 2 reiz labāk.